Čau! Es jūs šodien paņemšu līdzi. Šim būs vlogs. Beidzot! Es aizvakar vakarā atradu kameru. Nezināju, kur viņa ir. Bet man liekas, viņa nevar uzlādēt. Kaut kas nenoticis, es uzliku uzlādēt. Un viņa varēja uzlādēt. Varētu atkal YouTube kaut ko likt. Un es Instagramā pajautāju, ko es gribētu redzēt. Daudz rakstīju vlogi. Tev vēl DIY. Sāksim ar vlogiem. Jo, rekord ir iespēja, es varu paņemt līdzi, varu parādīt, un mīja tu klāc at galvu. O, nē, kāju. Jā, tur mīja čoči. Viņa teica pusdeviņi, pusdeviņos pamostās. Tad viņa tur tusējās vienpalt, un kamēr es guļu. Un tad viņa sāka raudāt, ka viņa grib ēst. Un tad es ceļos, un viņa baroju. Tad viņa skatās, un ir čil, kā es runāju. Es šodien paņemšu. Līdzi. Kas tad notiek? Riksa durvis bakstu. Kur šodien brauksim? Brauksim uz Kazdangām. Vispār, lai saprastu, kas notiek. Kāpēc tur braucu? Braukšu viena. Pārējai man iepaliek. Braukšu es ar Kabeles jauniešiem. Projekta noslēguma. Pasākums. Un kāds projekts jautāsiet? Tas ir projekts, kur... Nu, jau var teikt, bija. Viss vasaras garumā, otrdienās, mēs satikāmies un visu kaut kādas foršas lietas darījām kopā. Tas ir projekts, lai iepazīstinātu pagasta jauniešus, konkrēti Kabeles jauniešus, ar iespējām, ko jaunieši var darīt. Mūs visu kaut kur vadāja un rādīja. Un tad tur piedaloties, mēs esam tā kā pierādījuši, ka mums ir vajadzīgas savas telpas jauniešiem. Un mums šeit piešķīra telpas. Mūs tie visā ievirzīja. Es esmu atstāta kā koordinātora. Un tad mēs tālāk domāsim, ko mēs darīsim paši. Ko mēs gribam darīt ar jauniešiem. Un skatīsimies, kā mums tālāk ies. Bet jā, tagad mēs būsim paši pa sevi. Tad mēs bijām ar divām meitenēm. Divas meitenes, kas to projektu mums tā kā vadīja. Ne, trijām, četrām. Bet pārcā bija divas. Un šis šodien pēdējā diena. Un... Rīktīgs noslēguma balīt, lāzertaks plānojas lāzertaks, šķēšu trase, burgermeistra klase. Jā, izbraucam pusdesmitos, galā aizbrauksim un apakaļ teica, ka mēs būs kaut kādos piecos, laikam. Diezgan ilgs pasākums. Jā, gaidu no šīs dienas patīkams varš emocijas. Man tāda aizdoma, ka šodien būs diezgan bēdīgi. Mēs taču, protams, par tajā jauniešiem tiksimies, mēs kopā vēl visu kaut ko darīsim un tā, bet nu, tādā sastāvā ar tām meitenēm, tā kā mēs tagad visu laiku bijām, mēs diez vai kas vēl satiksimies, es tā domāju. Un tas, ka nu, projekts beigsies, un tā kā nu, rītīgi pierasts bija, un rītīgi forši, un drausmīgi forši, un forši laiks pavadīts, un jauni cilvēki iepazīti, un krač, ļoti forši. Īsāk sakot, ļoti forši. Es pārģerbšos. Skaties. Mačiņā! No vienām melnajām drēbēm uz otrām melnajām drēbēm. Un omišāk. Lāči to sauc par omišāk. Man patīk tā jāk. Bebite, tu līdz edisi. Ko es ņemšu līdzi? Noteikti telefonu lādētāju, kamerai vādiņu. Nezinu, kurus jūs lādēšu, bet varbūt būs kur lādēt un varbūt vajadzēs. Kreklu, tagad man ir bītlēna mugurā. Kreklu, jāku. Un es vēl gribēju bīkses vēl viens paņemt. Tur bija rakstīts lāzertāks un šķēršu trasa, nu. Varbūt es tur, nezinu, sasmērējos, un varbūt es nokrītu, un varbūt izvēlēju pa dubļiem, jo vienreiz mums bija tāda diena, kad... Viena diena mums bija tāda diena, ka mums bija visādi tā kā saliedēšanās, tā kā divas dienas bija saliedēšanās sad uzdomi, un teica, būs pie ūdens, varbūt netīri, un es nepaņēmu līdz drēbs, un es vienāc mēs visu dubļēju. Bet tas bija mans vasaras viss pilnīgais notikums, ko es toču atcerēšos, ko es neaizmirsīšu, kā man vilka caur, tā kā bija jālien striķiņu pa augšu vai pa apakšu,
Un, nu, tur visiem bija kopā jāizdomā, tad mēs izdomājām, ka vienā tur posmā būs papakšu, un es nevarēju tik zemi, tā kā, nu, uz ceļiem palīst, un mani vienkārši čari izvilka cauri. Un ibumitīns, ja kaut kas sāp, jo man ļoti bieži kaut kas sāp, un ūdeni man vēl vajag. Ūdeni. Un vēl kabatā ir kabats nauda. Bišķiņ jau uzkrošu atštelītes. Kas jau uzkrošu? Lai neizskatās kā beigts balodis. Sapratāt? Jums vajadz palad. Kaut kas tāds ļoti neitrāls. Es šitā lieku priekšā, tāpēc, ka man tas saule spīd. Nu, gaisa no logu. Es neredzu. Domāju, būs labi. Vēl es lieku tādu NYX Control Freak uz acu tuša. Nē, nu tuša, bet tāds gēls, kas tā kā viņas nofiksē. Man ritīņš patīk. Bet vispirms es uzlikšu Catrice Brow Colorist. Viņš tā kā... O tā ir uzacu tuša. Viņš tā kā viņas iekrāso bišķi. Nu, viņš tāds foršāks paliek. Viņš tā kādā tīzlis anāca, bet būs labi. Un tad es uzlieku to Control Freak, kas viņas nofiksē. Un viņš forši tā paceļ augšā, saķemē. Un viņas ir tādas fiksētas. Vom, vom, vom. Un skrubs tušiņa. Iepriekš man skrubs tuša, viņa bija kaut kādā, no kuras man acis asaroja. Un tad es tiku pie šitās. Un man acis neasaro. A man likās, ka man acis asaro, tāpēc, ka man acis ir kaut kādas tādas, kad nepareizes. Gatavām. Un kas man labiedzīgs, man vajag iesmaržināties. Un tad ir viss. Šito obligāti vajag visu. Dievinu. Vērjotā. Tā. Andrīz aizmirsu. Šitas tēnam bija. Normāla apgāzu. Šito nedrīkst aizmirst. Cik gaišu ārā. Kdies? Es neko neredzu. Jā, ir tur veikalā. Jā, nopērk. Padzerties. Krūmi. Slampi krūmi pa seju. Man ir ūdens, un es dodos uz pieču, uz pieturiņu, mums tur jāsatiekās, tikai es nevienu vēl neredzu. Es esmu par ātru, laikam, daudz par ātru. 9:30 mēs izbraucam, bet nu, nezinu, kur visi slēpjas. Būsi manā vlogā? Jā? Jē! Pasaki kaut ko maniem 312 sekundēs. Hello guys, my name is Adrians. Mēs braucam Rīsa kāsa. Rīsa kāsa, jā! Šis ir Elvis. Tā ir Alisīta. Mēs braucam lāzertagu. Tā kā ceļi. Būs tikai lāzertags. Tur būs arī šķēršļu prāts bišķi tālāk man zobdala. Tur būs... Un meitenes jāfilmē no augšas labāk. Dievs, tu zubums! Jā. Un tur būs arī šķēršļu trase un burgeru meistarklase. Un es gribu lāzertagā piedalīties. Es nekad neesmu piedalīties, bet es negribu skriet. Var piedalīties un neskriet? Paldies! Vai ne? Paldies! Ko jūs vēlaties teikt? Sakojiet man profilā. Sakojiet man profilā. Tas es, Adrians, 14. Jā, piesakojiet. Viņi par šaunieši. Pārī arī par šaunieši. Šis ir mūsu Elvis lēpī. Riders 14. Piesakojiet man. Kāds profils? Šitā ir dūra. Kāds profils? Sakiet, pastāstiet, kā jums patik šis projekts? Jums patik šis projekts? Ko jūs iegulāt šī projekta? Kāds jūs piltākās atmiņas no šī? Man ir daudz draugi jauni. Viņš ir ļoti slavanti tikai. Viņai trīs bērni pagrabā. Viens! Es iegūju ļoti labu pieredzi. Grādi ar maniem kameru. Jā, mēs klausamies Elvīte tālāk. Jā, stāsti. Kādas ir spiltākās atmiņas no šī projekta? Mums labākais patika paēst. Atlof un labārīgi bija. Jā? Tā ir kirpes vecīs dalīgi. Jā, varēs. Kas notika tur, ko skatās? Tieši teica, ka bija kabeles pagas. Jā, bet teica kabeles pagas. Tas jau nav kabeles pagas. Tas jau ir kabeles pagas.
Mēs atbraucām, kaut kur jābrauc iekšā, beidzot mēs stundu braucām. Savu karte, fikstulīgi. Spēlēt alkoholu reibumā. Viņš neesi alkoholu reibumā. Ne? Ne. Labi, tad tu drīkst. Es iefilmēju, kā izskatās. Es te neesmu gribējusi. Es negribēju iet. Es piediet. Es gribēju iet tikai šķēršļu trasu. Man lika arī iet spēlēt tagu. Mani pierakstīja. Man piespied. Kā jūtot? Interesanti, es nezinu, kas ir jādara. Tu krasteidzās jau vēlāk, vai ne? Baigi, jā. Tad jūtot, mēs sāksim tā. Raivo trešais. Tādāk var uzspērīt. Es nāc tā nekad vilkos. Es tās pēc viņa elektrošoka. Apsaitas, ja ir pamāc pa lielu pasakēt, kad ir nesaukt. Cipu netiek. Es zinu, kur ko man esi. Viņš kapdēļ. Tu neesi ar mani. Klausat viņus, jūs izstāstīs un jautas tev. Paldies. Tev tā kā gaiteņi. Lietas un šodien ir izbojājis šķēršu trasi. Bija domās, ka mums iesmēru šķēršu trasi, bet lietas līst. Un kāds ir priecīgs. Un, bet mēs esam burgerīši taisīt. Un tāpēc tam mūsu laikam ielaidīs. Ielaidīs šķēršu trasē. Teicu, ielaidīs. Redzēsim. Kā tev patika lazertaks? Bija forši? Daudz šmaka. Viņš mācās, jā? Jā. Tā ir. Nu man vispār nepatīk šaudīšanās. Man bija tāds. Sākumā es biju ļoti atturīga, jā. Pēc tam es jau bišķiņ iesilis, tā kā pakustējos, es sāni. Pēc tam man tāds, aptika. Nav lazertaks priekš manis. Nā, man patīk kārtīgi. Kas ir? Zūks rodaļi. Rodaļi, jāzina. Es uz rodaļiem gribētu. Tā kā jāsaka komplikējās kaut kā, jāizdomā, un varbūt mēs varam visu arī tikt. Jā, kaut kas jāizdomā, ne? Pašiem. Es šaubos, ka mēs tādā sastāvā tiksim. Nu, daudz netiks noteikti. Tad jau redzēs, kurš tiks, kurš ne. Jo arī ar to naudu būs tā, nu mums jau nebūs tādas finanses, kā pašam būs jāmaksā. Protams, jādara viss, lai varbūt piešķir kāds naudu. Bet, nu jā, ja sākumā būs pašiem jāmaksā. Zirdējumi jāgāc. Jā, kaut kas ir jāuztais kaut kas pašiem savam rociņām, jātais tīrdziņš, jāpārdod, jātais kabels jauniešu mājstības. Antīkās lietas pārdod. Jā, kaut kas no mājām kaut ko. Un arī ar to pašu mūsu to jauniešu mājas to rotāšanu, tā kā, nu ne rotāšanu, bet tālpu sakopšanu, jā. Arī būtu poši, ka mēs kā tajā izputē jaunieši, ka viņi to skrēslus sabus nesa un kaut kādas galdus paši taisīt, nu ka no savām lietām. Tā jādomā, ko mēs arī jāsavācās. Jāsavēks kaut kāds plāns, ko mēs varam darīt. Mēs vajadzētu zinkulis piesīt savai jauniešu mājai savu identitātu, logotipu. Būtu forši, ka mēs visu uztaisim. Mums spēles jau vairs nevis. Atceramies, kā pirmā klasē tu esi gliemezīts un zīnēm tādu gliemezīt. Apkārt. Tad ņem savu aplapiņu. Jā, saplēs tā, lai tev smuka noklājās. Tā, burģīt, kurš tev garšo? Kas tās? Lepam iekšā vidiņā. Sprāt muļķīt. Pagad, es patvarēšu. Nu, labi, es patvarēšu. Tā, reku, Elvis ēdu. Eli, kā jūtamies? Slikta. Es atnācu uz somu, vai ne?
Es nezinu, vai tu atpakaļ. Ko tu vari pateikt? Garšīgi paēdā. Visi paēduši? Garšīgi. Bija labi. Riktīgi smūkas siena tie. Un tad mēs uz tiem šķēršiem tā netikām. Jo līst! Filmē viss? Jā. Jā? Jā. Čau. Esmu atpakaļ turpat, kur biju no rīta. Pasākums beidzās. Summaries, conclusions, kā vēl pateikt? Apkopojums. Gāju ļoti forši. Bijām tajā lāzertagā, redzējāt, bijām to vietu sauc Kazdanga, nevis Kazdangas. Tur bija tas tāds, tā vietiņa, lauku kūrorts saucās. Un tur viņiem ir lāzertags un savs meža kaķis, no savu trasīti pa kokiem. Un vēl viņiem ir kvadracikli, un tur ir kafejnīca. Un viesu mājiņas kaut kāds arī tur var pa nakti palikt, karoši riktīgi forši. Bijām lāzertagā, 2 stundas bija domāts, stunda lāzertags un stunda šķēršu trasa, bet lija lietas. Tad lija, tad nelija. Tad lija, tad nelija. Gan mūs, gan tie, kas pēc mums nāca, mūs vienus tur nelaida tajā trasē. Tikai uz lāzertagu. Es lāzertagu spēlēju pirmo reizi, un es sapratu, ka man nepatīk tādas spēles. Man nepatīk šaudīties. Nu, man tāds, es sākumā vispār nesapratu, kas ir jādara, tur stāstība man nepielēca. Un tāds, nu labi, jā, pastīšos kā citi. Un tad sāka pielikt, tad it kā sāka bišķiņ interesanti palikt, tad es pat bišķi paskrēju, man palika pat silti. Ja sākumā bija, tur bija riktīgi augsti, un, protams, tu skrieni, to paliks siltāk. Bet sākumā man tik un tā bija augsti, jo es nekustējos. Un tāpēc tam es bišķiņ tā pakustējos, bišķiņ iesilu. Es esmu ļoti pateicīga, ka man bija tāda iespēja turien braukt, jo loģiski tas viss nenotiek tur pa velti. Tur bija jāmaksā, mums tika apmaksāts projekta ietvaros, paldies projektam, un arī pabaroja projekta ietvaros projekta naldiņām. Tikai es esmu ļoti pateicīga par to, nepārprotiet, man ļoti patika, bija forši, kaut kas jaunas nebija nekas tāds mēģināts. Un tikai žāk, mēs netikām uz to šķēršļu trasi. Tad mums bija tāds svinīgs noslēgums. Tur tāda skatuvīte arī viņiem ir tajā laukūrotā. Un tad mēs tā skatuvītes uzkāpām. Un tad mums bija tāda neabalošana. Bet izsniedza hūdījus. Jo visa projekta laikā mums tā kā vilka plusiņas, mīnusiņas par apmeklējumu. Un loģiski. Jo vairāk apmeklē, jo lielāk baltu iegūstu. No 7 apmeklējumiem bija hūdīs. Un man ir hūdīs. Es biju 9 reizes no 11 reizēm. Abas 2 reizes jā netika un tiku 9 reizes. Un man ir hūdīs, es varu parādīt. Prasīju XL izmēru, jo man patīk oversize. Mūsu projekta tas nosaukums virsū. Un tajā apakšā vēl bija, nu, tie visi tie loguči, kas parasti ir tādos projektos. Jā, kā ļoti forši hūdīs. Tāda piemiņas dāvaniņa no tāda forša pasākuma, kas bija viss vasaras garumā. Reāli, skumīgi. Kaut skumīgi, mums tur bija grupas haks. Ļoti forši. Ļoti, ļoti forši. Tā kā, ja jums ir iespēja piedalieties, nebaidieties. Es sāku iet, es, kad pirmo reizi aizgāju uz to pirmo pasaukumu, tur nostopu pirmo satikšanās reizi, man bija bail, es gāju viena, bet es saņēmos un es aizgāju. Ir saikne ar jauniem cilvēkiem, jauns kaut kas piedzīvots un bija rītīgi forši. Man vēl jāsaliek ir no visas vasaras tiem. Katrs tās dienas kaut kāds gabaliņš jāuzliek vienā video, to pēc tam kaut kur publicēs, nezinu, redzēs. Bet jā, jāslēg tāds jāsamontē. Būs tāda nostaļģijas sajūtiņa.
atceroties, kā bija. Bet jā, nu, tagad viss ir mūsu paši jauniešu pleciem. Paši rīkos, paši meklēsim visādas iespējas darboties, paši rīkosim, paši darbosimies, paši visu darīsim un aicināsim citus darboties ar mums līdzi. Un, ja tu esi no Kuldīgas novada, kaut kur blakus tu mums esi, droši brauc ciemos, es domāju, mums būs arī savs Instagrams, TikToks un noteikti darbosimies un rādīsim, ko daram. Un, gribētu tos arī logots uztaisīt priekš mums. Un tā, ka mēs visi tajā logočā izveidē piedalāmies un pieliekam pirkstu. Un, jā, būs rītīgi forši. Gribas tālāk, nu, lai ir rītīgi forši jauniešiem, lai viņi paši grib darboties. Ja man arī gribētos darboties. Nu, ja man ļaut darboties, ja būtu bijis manā jaunībā tādas te jauniešu padarīšanas. Varbūt bija, tas man nemeklēju. Varbūt te arī nākamreiz kaut ko... Nākamreiz citreiz parādīšu kaut ko, no kā mēs tur darbamies, redzēsim, nezinu, ka būs nākamais video, un redzēsim, paldies, ka noskatījies, un teikamies citā video, varbūt nākamreiz būs dievais, redzēsim, ā, tā.